Re, viss ēters ir te! Skaidrība, vienkāršība, kaislība. Tāds bija Dailes teātra dibinātāja Eduarda Smiļģa moto pirms 100 gadiem. Šī ir Dailes teātra 100. sezona. Arī viņiem krīzes laiks ir radījis daudzas korekcijas teātra ierastajā dzīvē. Tiek domātas jaunas idejas un īstenoti projekti internetvidē. Viens no dzīvajiem projektiem sāk šajās dienās uz Dailes teātra jumta tagad sanēs bites. Un mūsu kolēģi Ilze Strenga stāsta vairāk. Tas ir ikdienā, ka tā mums tā teātra dzēra forma. Dailes teātra aizskatuves telpā notiek pārģērbšanās kā pirms izrādes. Dravnieks Uģis Malnieks kostīmos ietērp teātra direktoru Juri Žagara un māksliniecisko direktoru Viestur Kairišu. Zeliet, to sabos to raukšā! Viņi uz Dailes teātra jumta 11. Stāvā vēr 3 bišu stropas. Es gribētu būt bite. Klausies, te nav slikta dzīve, ne? Nē, tev fantastiski pie bitēm. Katram stropam ir sava simboliska jēga, kā Smiļģa definētajā moto – skaidrība, vienkāršība un kaislība. Interpretēt katrs var kā vēlas. Teātris, tas sen vairs nav tikai vieta, kur taisa izrādes. Teātris jau ir tāds lielāks jēdziens. Nerunāsim tādās klišējās, ka dzīve ir teātris, bet katrā ziņā teātris tā jau ir vide. Teātris ir domāšana par to, kas ir labi, kas ir forši un bite arī dzeļ. Un ne tikai ražo medu, tā ka tur šī, man liekas, ir ļoti mākslē tu pretruna. Tas man nebija ienācis prātā. Tīras un apzināti nesajauktas krāsas stropiem piešķīrus māksliniece Ieva Jurjāna, kuri jau strādā pie scenogrāfijas, izrādēja par Smiļģi. Galvenais ir tas, kas man ir tuvs, ka viņš atzina tikai divus dzīvošanas veidus, vai trūdēšana, vai degšana. Tā kā mēs visi neizbēgami trūdam, un tur mums neviens atļauj neprasa, tad tik, cik daudz mēs varam izvēlēties, tad vismaz izvēlēties mums vajag to degšanu. Bites iespējams skatītāji varēs satikt arī teātru vasaras dārzā, ja vien krīzes noteikumi ļaus. Tad vasaras dārzs ir lieliska vieta, kur spēlēt teātri un koncertēt. Arī pat ēka iespējams atdzīvosies un varēs sākt filmēt seriālu. Darba varianta nosaukums Smiļģa lasts jau satricinājis sabiedrību. Mums ir vēl viena liela iespēja. Mums ir, es neteiktu, labāka vēsture teātrim, bet tāda interesantāka. Daudz noslēpumaināka un tamlīdzīgi. Mēs teiksim, arī domājam par seriālu un arī par citām lietām. Mēs tieši domājam, kā mēs šo varam izmantot un arī tajā pašā laikā paironizēt par sevi. Un zinām mērā to tiešām pārvērst to teātri par to Smiļģa gara teātri, nevis Smiļģa lāsta teātri, kā to bieži sauc. Smiļģis pilnīgi noteikti būtu gribējis šim teātrim labu nākotni. Un ka viņš pilnīgi noteikti būtu uzlicis lāstu kaut kādām lietām, kas neatbilst viņa mērogam vai viņa, teiksim, idejai, kādam jābūt teātrim. Un no tā gan mums ir jāuztraucās, ka šajā teātrī nevar gulēt, nevar iemikt, nevar justies komfortabli. Tas ir vienmēr kaut kas, kas ir jauns un kas ir citādāks. Bišu stropi Dailes teātrim 100. Gadā nesīs svētību un mieru. Bites nomierina. Kādam aktīrim es pieļauju, ka tie mēģinājumi procesi ir diezgan sarežģīti kādreiz, un ka, lai apskrienās duša vai uzsprākst nervu šūnas, tad aiziet pie bitēm, apsēsties, paskatīties, kā viņas lido, ir īsti reizai. Pirmo liepdziedu medu varēs izsviest jūlijā, bet aktieri kā radošo saldumu gaida tikšanos ar skatītājiem. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija. Tas ir viss, ja? Smukais šitais.